Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā situāciju ar straujo COVID-19 izplatību Latvijā un augošo slimnīcu noslodzi, kā arī nepieciešamību skaidrot apstākļus no medicīniskā skatu punkta, Latvijas ārstu biedrība ar kolēģiem šodien ir nolēmusi rīkot attālinātu tikšanos ar medijiem. Jāteic, ka mediķi jau pirms laika aicināja valdībai nekavējoties pieņemt radikālus lēmumus, lai nepieļautu katastrofu veselības aprūpes sistēmā. Tiesa vakar krīzes vadības padome līdz ceturtdienai, tas ir līdz rītdienai, atlikusi lēmšanu par jauniem ierobežojumiem. Jāpiebilst, ka valsts prezidents ir sacījis, ka citai šī bakstīšanās ir jāizbeidz un ir jāpieņem lēmumi, citāti beigas. Kas pašlaik tiek gaidīts no politiķiem? To mēs veicāsim ārstu biedrības viceprezidentam Robertam Furmanim. Labrīt. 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 Jāteic, ka šī ir vēl viena reize, kad mēs rīt panorāmā ar jums runājam pēc jūsu nakts dežūras. Paldies par spēku un laiku, ko esat radis. Droši vien par to arī varam vaicāt sākumā. Jā, kāda tā bija? Šoreiz mierīgi. Mierīgi? Jā. Nu, tas ir labi, ka mierīgi tiešām. Kā tomēr kopumā, ja mēs vērtējam arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta darbas lodes pieaugumu un izsaukumu skaitu, samērojot to ar Covid pacientu skaita pieaugumu visas Latvijas mērogā. Kā jūs to izjūtat? Nu, kā jūs redzat, tad stacionēto Covid-19 pacientu skaits turpina pieaugt lielā apmērā un pārliecinoši lielākā daļa ar viņu tiek nogādāti ārstniecības iestādēs ar neatliekamās palīdzības dienesta brigādēm. Nu, un jau labu laiku atpakaļ jau, ja vasarā mēs dzīvojām mierīgāk, tad, nu, jau es redzu, ka kolēģi valkas pēc tārpus un par acīm tiek saņemta izsaukuma, kad jābrauc pie COVID-19 pozitīvu pacientu. Tomēr šis ir tas jautājums, ko jau arī mēs vakar stāstījām un aizvakar mediķi ir aicinājuši politiķus rīkoties straujāk, lai nu, kaut kā vismaz iegrožot šos tempus ar inficēšanās skaita pieaugumu. Taču vakar mēs vērojam tādu, nu, zināmā mērā neizlēmību, citējot valsts prezidentu, bakstīšanās, kā jūs teiktu, kādu apzīmējumu jūs tam veltītu? Nu, es teiktu tā, ka situācija ir ļoti grūta un reaģēt vajadzēja jau krietni ātrāk, pirms situācija sāk eskalēties jau pavisam nopietna. Veselības aprūpes profesionāļi uztur nemetīgu kontaktu ar politiķiem, ziņo par informāciju, par aktuālo informāciju, par slimnīcas noslodzēm un tā tālāk. Un, mūsuprāt, lēmumiem bija jāsaka krietni ātrāk, taču tās pazīmes, ko mēs redzam, kad politiķiem zinām apsvērum dēļ mūsu bažas, mūsu iebildumi, mūsu rekomendācijas netiek uzklausītas. Vai jūsu šodien izziņotā tikšanās ar medijiem ir reakcija uz to, ka vakar nekādi lēmumi netika pieņemti? Patiesībā ir tā, ka šodien ir reakcija uz to, kas patiesībā vakardien arī notika krīzes vadības padomes sēdē. Jo ekspertu darba grupa ir sagatavojusi priekšlikumus, ir ziņojusi par katastrofālu stāvokli atsevišķās situācijās. Un savukārt pretī mēs dzirdam pavisam citus mums neskaidrus argumentus. Piemēram? Nesadzirdēšanu vai mēģināšanu kaut kādā veidā iebilst tam, ko saka ekspertu grupa, kad tas nav pareizi, šitas nav pareizi, kāpēc tā, un varbūt šitā vispār nevajag, jā. Kā mēs to skaidrosim sabiedrībai un tā tālāk. Un līdz ar to arī ņemot vērā vakardienas notikumus, ņemot vērā arī notikumus iepriekš, mēs esam nolēmuši vērsties pie sabiedrības un skaidrot sabiedrībai, ko mēs sagaidām no politiķiem. Nu, lūk, tas ir jautājums, jo politiķi, kā jūs pats pat arī pieminējāt, kā mēs to skaidrosim, iespējams, šīs ir tās bažas, ka tas varētu raisīt kaut neapmierinātības vilni un politiskā popularitāte, kā teikuši daži politologi, diemžēl vada bieži vien šos lēmumus. Jums nav šāda veida, teiksim, kārdinājumu būt kaut kā populāriem. Ja? Kas ir tas jūsu skaidrojums, ko jūs arī piedāvāt? Nebūt ne populāriem. Nu, šobrīd mēs redzam, ir sabiedrības šķelšanās. Ir tie cilvēki, kas ir veikuši vakcinēšanos, ir tie cilvēki, kas nevēlās vakcinēties, ir tie cilvēki, kas noliedz vakcināciju, ir tie cilvēki, kas noliedz COVID-19. Un šodien mēs skaidrosim, ko mēs sagaidām, kādiem būtu jābūt tiem provizoriskajiem lēmumiem politiķiem, kas skar sabiedrību. Diemžēl, man jāsaka par to, ka tas ļoti iespējams, ka skars visu sabiedrību kopumā.
jo šobrīd situācija ir tāda, kad mēs nevaram nodalīt vienu vai otru cilvēku plūsmu, atsevišķi ierobežojumu, ko plāno īstenot politiķi, nebūs izkontrolējami. Viņi nedos efektu uz inficēto skaitu samazināšanos, un līdz ar to mēs arī skaidrosim, kā mēs to saredzam un iespējams, kādu efektu tas varētu dot arī. Tas nozīmē, ka no jūs teiktā es secinu, ka mediķu skatījumā šobrīd vienlīdz stingri ierobežojumi ir jāattiecina gan uz cilvēkiem, kas ir vakcinējušies, gan uz tiem, kas nav vakcinējušies. Šādu iespēju mēs neizslēdzam, jā. Vai runa ir par dažādu, nezinu, jūsu skatījumā sabiedrisku, publisku pasākumu apstādināšanu uz kādu laiku? Teātris, koncerts, vai tas ir arī samazinājums tādām aktivitātēm, kā, nezinu, ikdienas iepirkšanās, skolas, sabiedriskais transports? Kas mediķi skatījumā šobrīd ir tie Tas mūsu galvenais uzstādījums ir tāds, ka samazināt nevajadzīgu kontaktu skaitu. Vai samazināt personu kontaktēšanos no 40 līdz 60%. Jautājums, kur un kādā veidā tiks veikti dažādi ierobežojumi, tas nav tikai medicīnisks jautājums, tas arī ir politiķi jautājums, bet politiķiem ir jāuzklausa šis, politiķiem ir jāņem vērā šis, jo pretējā gadījumā mēs no šīs situācijas neiziesim. Kontaktu skaits 40-60% visai apjomīgs, un te arī tas būtiskais atslēgvārds – nevajadzīgu kontaktu skaitu. Tad kā? Nu, tas arī faktiski jau pavasarī un iepriekšējā sezonā parādījās kā ļoti sarežģīti kontrolējums jautājums. Jūs arī pieminējāt, ka nu, ne visus rosinājumus varētu efektīvi izkontrolēt. Kā jūs redzat šajā gadījumā? Nevajadzīgo kontaktu skaita samazināšana un šīs normas izkontrolēšana? Piemēram, uzņēmumiem pēc iespējas maksimāli darbs attālināt. Protams, ka daudz uzņēmumu to arī dara. Ja tā ir ražošana, tas nav iespējams. Ir uzņēmumi, protams, kur tas nav iespējams. Ja? Bet situācijās, kur tas ir iespējams, tas nepārprotam ir jādara. Sabiedriskais transports, izklaides vietas, sabiedriskā ēdināšana iespējams arī daudz citas lietas, par kurām mēs arī šodien arī sniegsim informāciju par to, kā mēs to saredzam. Sastāvs šodien būs pietiekami nopietns, lai arī mēs paustu savas bažas, paustu tiešām to situāciju, kas notiek. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā par to, kas notiek slimnīcas uzņemšanas nodaļās, kas notiek pie uzņemšanas nodaļām, kādā veidā tiek pārvietoti pacienti, nevis... Ziniet, es jūs pārtraukšu, vienkārši pēdējā laikā, arī gan sociālajos tīklos, gan tādā publiskajā diskusijā, izskan tāda frāze, ka varbūt, ka ļaujam tā situācija eskalēties vēl, jo Latvija nav, tā teikt, citējot, Jura Žagari nav kārtīgi dabūjis pa galvu, teiksim, atšķirībā no Spānijas. Spānijā, kur tiešām bija ļoti daudz mirušu cilvēku, ļoti daudz saslimušo, cilvēki ļoti apzinīgi nesa maskas. Cilvēki apzinīgi ievēro dažādus drošības pasākumus. Mēs, tā teikt, pa galvu kārtīgi līdz šim neesam dabūjuši. Mēs neesam sēdējuši vairākus mēnešus mājās bez atļaujas praktiski iziet no mājas. Mēs neesam tikuši ierobežoti kilometru attālumā tikai apmeklēt tuvāko veikalu. Mēs neesam tikuši ierobežoti, ļoti minimāli tie ierobežojumi ir bijuši. Redziet, pašos pirmsākumos vārds mājasēde daudzos izraisīs smīnu. Ko mēs saprotam ar vārdu mājasēde? Jā, tas ir tā kā nosodīts bērns, kurš nevar uzkāpt uz savu riteņu un viņš stāv stūrī. Protams, ka mēs neesam izjutuši tādas īstenas ierobežojumus un varbūt tās šis būs tas brīdis, kad kaut ko tādu vajadzētu darīt, jo šī situācija, kurā mēs esam nonākusi, tā ir kopējā sabiedrības atbildība. Ir sabiedrības daļa, kas ir bijusi apzinīga, bet pēc, ja mēs ņemam vakcinācijas aptveri, pēc vakcinācijas aptveres datiem, vairākā puse sabiedrības nav bijusi pasargāta. Un tas lielākais trigers, kas izraisīs šo situāciju, ir tā sabiedrības daļa, kura nav atradusi iespēju, nav vēlējusies sevi pasargāt no infekcijas. Jā. Ja mēs runājam par dabūšanu par galvu no inficēto skaitu viedokļa, jo vairāk mēs atvērsim COVID-19 gultas, jo mazāk gultas būs citiem pacientiem. Un līdz ar to tas ierobežo jau planveida medicīnu, tiks ielaistas slimības, jau ir
pacienti arī ielaistām slimnīcām. Jā, slimnīcas pilns ir nevis ar plānveidu pacientiem, bet ar neatliekamās palīdzības pacientiem. Un viņu skaits turpina palielināties līdz ar to arī... Nu, dabūšana pa galvu, ja mēs turpinām šo pašu epitetu lietot, varbūt kādā brīdī var vismaz raisīt uz pārdomām pēc tādiem konkrētiem nākotnes scenārijiem. Tagad jūs jau ieminējāties par to, kā varbūt ar medicīnas pakalpojumu nepieejamību dažādu citu diagnožu pacientiem. Kā jūs teiktu vēl tās jomas, par ko jūs esat visvairāk satraukti un nu, reāli modelējot? Nu, kas būs, ja neko nedaram rīt, parīt, aizparīt pēc mēneša? Mēs varam dabūt pa galvu arī tādā veidā. Nu, redziet, jautāsiet, vai tas saspielējums veselības aprūpē ir beidzies. Bija beidzies iepriekš vasarā, vai mēs vasarā dzīvojām mierīgi? Nebūtu, nē. Mēs vasarā faktiski cīnījāmies ar sakām, ko izraisīja iepriekšējā pandēmija. Bija iepriekšējais vilnis, sauksim to tā. Ja pandēmija nav beigusies, iepriekšējais vilnis, iepriekšējie ierobežojumi un šie te neatliekamās palīdzības pacienti visos etapos ir ļoti daudz. Slimnīcas uzņemšanas nodaļās ir milzīga noslodze, slimnīcas ir pārpildītas. Reģions strādā ar 80-90% slimnīcas kapacitāti. Slimnieki turpina, viņi tiek turpināti vest uz slimnīcām, jo nav viņiem citu iespēju. Ģimenes ārsta prakses ir pārslogots. Ģimenes ārstiem ir uzlikta daudz un dažādu pienākumu, kas ierobežo viņu spēju pildīt ikdienas funkcijas. Kā rezultātā šī ķēdes reakcija atstāja milzīgi. Situācija, ka cilvēkam ir insults, infarkts, plīsus aklā zarnas, salaust kāju, un viņš netiek pie ārsta stundām ilgi un nesaņem palīdzību. Tā ir reāla situācija vislabākajā laikā? Nu, redziet, mēs tomēr esam spējuši saglabāt arī šo kad ja ir šāda situācija, mēs runājam par akūtu miokarda infarktu, jeb akūtu koronāru sindromu, tad šie pacienti nu, pie šī brīžējās situācijas spēja saņemt. Šā brīdī? Jā. Lausta kāja noteikti nav dzīvībē bīstams stāvoklis, un šeit palīdzība var aizņemt varbūt tās kaut kā drusku ilgāku laiku, plīsu saklā zarni, tā ir neatliekama operācija, protams, ka šādi pacienti tiek glābti. Bet nu, tas spriedze ir pietiekami liela medicīna. Nē, nu, protams, jā. Teiksim jums šorīt paldies par sarunu, laidīsim tālāk, noteikti atpūtā un pēc tam citā nākamajā darba cēlienā. Un tad arī raudzīsim, kādi būs tie jau tad detalizētāki mediķu rosinājumi. Un arī, protams, krīzes vadības padības lēmums rīt. Padomas lēmums rīt, kas ir atlikts no vakardienas, diemžēl vēl dažas dienas. Cerēsim uz mūsu uzklausīšanu. Paldies par sarunu. Roberts Fūrmanis no Latvijas ārstu biedrības šeit